Gillene bija kultūras pilsēta. Domēju, naudas nav. Pat pilsētas muzejs pirms 3 gadiem ir pārdots uz Ameriku. Kases ir tukšas. Un nodokļus neviens nemaksā. Miljardiere ir viņu pēdējā cerība. Viens miljards pret taisnību. Miljards. Pret jaunības pāridarījumu. Klēra piedāvā izvēli. Vai Gillenes iedzīvotājs spēj saglabāt cilvēcību? Kas maksā, tas arī diktē noteikums. Šobrīd maksā vecā dāma Klēra Cahanasjana. Liepājas teātra izrāde Vecās dāmas vizīte. Režisors Aleksejs Girba. Biļetes www.biļešparadīze.lv, kā arī Biļešu paradīzes kasēs visā Latvijā.